Labvakar, Ginta. Nu, mēs zinām, protams, ka Indija ir iedzīvotāju skaita ziņā vislielākā valsts pasaulē, un Indijas premjerministrs Narendra Modi ar dažu nedēļu laikā ir apmeklējis gan Maskavu, gan šodien arī Kijevu. Vai mēs varam šobrīd teikt, kāds ir šīs vizītes mērķis tieši Ukrainā? Labvakar, vizīte tiešām ir diplomātiski nozīmīga. Kā jau minēja, Indijas premjerministrs tikai pirms dažām nedēļām viesojās Maskavā, kur tikās ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, un tas notika tieši tajā dienā, kad pēc Krievijas raķešu uzbrukumiem Kijevā smagi cieta bērnu slimnīca. Un ar šo vizīti Kijevā Narendra Modi cenšas pirmkārt parādīt Indijas diplomātisko neutralitāti Krievijas karā pret Ukrainu, īpaši pēc tam, kad viņa Maskavas vizīte izpelnījās nosodījumu un kritiku gan no Ukrainas, gan no atsevišķām rietumvalstīm. Narendra Modi aicināja izbeigt karu un solīja humāno palīdzību Ukrainai. Otrakārt arī praktiski mērķi tika parakstītas četras starpvalstu vienošanās, tostarp par sadarbību lauksaimniecībā. Jā, Ginta, bet kā jau arī pieminēja, tad vizītē Kijevā uzturas arī Latvijas aizsardzības ministrs, un Latvija jau paziņoja, un pats ministrs arī paziņoja par vēl 1400 dronu nosūtīšanu Ukrainai, kas ir jau sagatavoti. Jā, patiešām šobrīd esam Kijevā, šis ir Latvijas skvērs Kijevā, un mums tiešai dēļ ir pievienojies Latvijas aizsardzības ministrs Andris Sprūts. Šobrīd, kad Ukrainas frontē ir joprojām ļoti intensīva, smaga situācija, ir jauni uzbrukumi dažādos virzienos. Jūs tikāties ar Ukrainas aizsardzības ministru, citām augstām amatpersonām, arī Ukrainas aizsardzības ministru vietnieku, nolikāt ziedus pie piemiņas mūra. Kāda bija šīs vizītes mērķi un kāda varbūt bija sarunas par praktisko sadarbību? Jā, labvakar, tieši tā. Šī vizīte bija gan simboliska, gan praktiska. Simboliski tādā ziņā, ka tā notiek gan arī simboliskos datumos priekš mums un arī priekš Ukrainas tautas. 23. augusts ir, protams, ka Baltijas ceļa diena Latvijā, bet arī karoga diena Ukrainā, un rītdien arī mēs atzīmēsim Ukrainas neatkarības dienu šeit. Simboliski arī no tāda pārapstiprināšanās viedokļa, ka mēs pārapstiprinām savu sadarbību, savu atbalstu. Tas tiešām tiek novērtēts. Šeit saka lielu paldies Latvijai, Latvijas tautai par devumu Ukrainas atbalstā cīņā par brīvību, bet vienlaiks ir, protams, ka ļoti praktiskas lietas, kā mēs īstenojam šo militāru atbalstu, 0,25 apmērā no IKP militārā ziņā, ko mēs esam gatavi arī sniegt, gan apbruņojuma ziņā, gan apmācību ziņā, gan dronu koalīcijas jautājumos. Mēs parakstījām arī konkrēti vienošanos par sadarbību kiberdrošībā, par kiberdrošības telpas stiprināšanu arī kopīgi, un, protams, ka arī dronu koalīcija, tā kā šeit ir plašs lauks. Mēs tikko arī nosūtām vai sagatavojam nākamo pakotni 1400 dronu apmērā. Latvija līdz ar to jau šobrīd ir nosūtījis un drīzumā nosūtījis kopā 3000 dronus. Mēs, protams, kad arī runājam par to, kad mēs varam veidot arī kopīgu sadarbību apmācību ziņā, testēšanu ziņā. Šobrīd arī tiek apmācīt Ukrainas karavīri Latvijā tieši dronu pilotēšanā. Tā kā šeit arī šī praktiskā sadarbība ir ļoti plaša, un tāpēc arī šīs sarunas bija arī ļoti praktiski orientēts uz rezultātu. Andris Prūts, Latvijas aizsardzības ministrs, paldies. Tāda lūk šodienā Kijevā. Kā jau minējām, droni ļoti svarīga komponente, ar viens svarīgāk lomu ieņem šajā Krievijas karā pret Ukrainu. Arī Ukrainas aizsardzībā mēs paši pirms pēdējās dažas dienas pavadījām Ukrainas austrumos, kur arī karavīri stāstīja par to, ka situācija ir saspringta. Viņi nenoliedza, ka situācija ir smaga Donbasa frontē, taču arī uzsvēra to, ka droni kļūst ar vien svarīgāka komponente kara vešanā šeit Ukrainā.